Manu vekcijas tēma, es ceru, ka es nepārkvāšos ar to, ko jūs dzirdēsiet nākamajās dienās. Es gribēju drīzāk ieskicēt to, kāpēc vispār ir svarīgi mēģināt sevi saprast, sevi iepazīt, jo pats nometnes nosaukums un šī tēma ēna neapšaubām runā par mums, par to, kas atrodas mūsos, ko mēs apzināmies, ko mēs neapzināmies, kas ir tie mūsu dvēseles dziļumi. Un viens no ievērojamākajiem kristīgajiem teologiem, Augustīns, ir teicis šādus vārdus. Es gribu iepazīt divas lietas – Dievu un savu dvēseli. Un manuprāt, šis Augustīna izteikums noviek uz īstajām sliedēm mūsu draudzē jau daudzus gadus. Dažādā veidā pieredzētos sevis iepazīšanas un sevis labākas izprašanas meklējums. Un tad, kad mēs mēģinām aptvert, kas ir Luter draudz, tad varbūt mēs mazliet esam līdzīgi Asīs Francisks, Umbrijas kalnu vientulībā, kur atkal un atkal paceļ sirds pret debesīm un jautājam, kas esi tu un kas esmu es. Satiekot Dievu, mēs ceram iegūt galīgo izpratni pašu par sevi. Un arī otrādi. Tikai sevis iepazīšanas un sevis apzināšanas ceļā ejot, ir iespējams patiesas attiecības ar Dievu. Zināmā mērā caur šiem abiem ceļiem ir jūtam vienmēr kāda spriedze. Un arī kārdinājums palikt tikai vienā no ceļiem. Un par šo spriedzi Blaise Paskāls teica, ka Dieva apzināšanās bez sevis apzināšanās noved pie iedomības, bet sevis apzināšanās bez Dieva apzināšanās pie izmisuma. Mūsu šī vakar pārdoms es vēlos iesākt ar īsu ieskatu filozofijas doktoru un arī dziļuma psihologu un terapeitu Billa Plotkina izveidotajā cilvēka iekšējās pasaules kartē. Savā lekcijā es patiesībā ieskicējuši dažādas dvēseles kartes, dažādas modeļus, ar kuru palīdzību mēs varam nonākt ne tikai vienkārši sev tuvāk, bet varam saprast, kas ir aiz tā, ko mēs apzināmies. Un man ļoti patika, ka Billa Plotkina cilvēka iekšējās pasaules karte, viņš izmanto dabas metafors. Piemēram, aprakstot cilvēku iekšējo pasauli, viņš izmanto dabā atrodamos septiņus virzienus, ziemeļus, dienvidus, austrumus, rietumus, augšu, apakšu, centru. Un viņš, piemēram, uzskata, ka dabas metafora vislabāk spēj attēlot cilvēku dabu tāpēc, ka daba pati ir vienmēr augoša un vienmēr mainīga, un tāpēc tā vislabāk spēj attēlot cilvēku dabai nepieciešamos izaugsmas un pārmaiņas procesus. Mēs neiedziļināsimies visā Billa Plotkina izveidotajā cilvēka iekšējās pasaules kartē, bet es vēlos pievērst uzmanību tikai vienai no tās daļai, proti tur, kur viņš runā par augšu, par centru un apakšu. Ļoti vienkārši, vai ne? Tātad augšu, centrs un apakšu. Un tas mums atgādina kaut ko, kas ir labi zināms, kas ir tas jaunās derības skatījums uz visu esamību, vai ne, debesis, zeme un pazeme. Un arī šis trīdaļīgums mums vajag aizdomāties par trīsvienību, par vienu no svarīgākajām kristīgās ticības atklājumiem vai atziņām par to, kāds ir cilvēks un kāds ir Dievs. Nu, vienkārši iedomāsimies, te mums nav nekāda ekrāna, nav nekādas projektori, bet iedomāsimies to bildi, kam debesis, zeme un pazeme. Augšējā daļa
simbolizē to cilvēku apziņas dimensiju, kurai mēs varam dot vārdu gars. Jo tas jau ir tas, kā mēs domājam, kad mēs paceļam acis uz debesīm, mēs sakam, lūk, tā ir tā Dieva telpa. Bet raugoties cilvēkā, mūsu debesis ir Dieva telpa mūsos. Tā mistērija, tā vienotība ar visu, tā nedualitāte. Tas, kas mūsos, ir gars. Un šai augšējai daļai mēs vienmēr esam pievērsuši ļoti lielu uzmanību, kā kristīgā baznīca un kristieši. Jo kas mums ir vienmēr bijis pats svarīgākais? Mūsu attiecības ar Dievu, mūsu paļaušanās uz Dievu, ticība Dievam. Tie ir paši galvenie komponenti mūsu kristīgā cilvēka identitātē. Ja jūs esiet lasījuši jau vai atcerieties no mūsu iepriekšējām nometnēm, kad mēs runājām par cilvēku apziņas attīstības pakāpēm, Dievs 9.0, vai ne, tā grāmata tagad ir iznākusi, var lasīt. Un var sacīt tā, ka šīs te debesis cilvēkā ir tie veidi, kā katra apziņas attīstības pakāpe domā par Dievu. Kādi ir šie Dieva priekšstati? Vai viņš ir neredzamais un visvarenais, vai apsvēptais Dievs, vai dzīves noslēpums, vai būtības pirmsākums, vai mīlestība, vai vienotība? Gars, tas ir tā lielā dzīve. Tas ir tas, no kura mēs esam nākuši un kur mēs aizējam. Tas ir tas, uz ko mēs tiecamies, un par to runā kristīgā mistika, mēs to pieredzam sakramentos. Debesis mēs nevaram aizsniegt. Mēs varam tikai tās apzināties. Mēs varam vienkārši vienā brīdī atklāt mūsos šādu telpu, kā vienmēr klātesošu, vienmēr esošu. Tā ir tā daļa mūsos, kas vienmēr ir bijusi. Tā ir tā apziņa, ka mēs vienā brīdī aptveram, ka Dievs mūs mīl un tur neko nevar mainīt. Pret to neko nevar iesākt, no tā nekādīgi nevar aizbēgt. Tas ir vienkārši kaut kāda žēlastības telpa mūsos. Debesis ir pāri mums, mums ir viņām tikai jāatveras. Tai vēstī, ko tā svēstī, šai mīlestībai, ko tā vēstī. Tā ir tā daļa mūsos, un zīmīgi, ka arī vēlāk Jungs kaut ko līdzīgi saka, ka viņš runā par patību. Tā ir tā daļa mūsos, ko neskar dzīves pārmaiņas, kāpumu un kritumu, dažādas pretrunas, uzskats par to, kas ir pareizs un nepareizs. Tā ir tā daļa mūsos, kura tāpat kā Dievs pacietīgi gaida piepildījumu, pacietīgi paciešu labo un ļauno, pakāpeniski gaida vai labais un ļaunais sev atklāja. Tā ir tā gudrība, kas nāk no labā un ļauna atzīšanas koka, kas nevis šķiro pasauli labajā un ļaunajā, bet kas iemanto to gudrību pieņemt, būt iekš un pārtam. Bet šīs te bildes apakšā, saskaņā ar Plotkinu, atrodas nevis gars vairs, bet dvēsele. Un tas ir tas ceļš, kuru mums ir jāiet, lai mēs saprastu, kāda ir mūsu dvēseles originalitāte. Kas ir tas unikālais mūsos? Tās debesis mums teica kaut ko, kas ir pāri visiem un iekš visiem, kas ir kaut kādā nozīmē mums visiem kopīgs. Mēs visi esam vienādi Dievu mīlēt un Dievu pieņemt. Bet ir kaut kas, kas mūsos radikāli atšķirās, un to mēs neapšaubām redzam. Tā pazeme, tā apakšējā daļa simbolizē mūsu dvēseles dziļumus, ceļu uz tiem. Atcerieties tie no jums, kas esiet ar to pazīstam eniagramma. Ārpusē uz riņķu līnijas 9 punkti, 9 raksturi ārpusē.
dažādi kopā savienoti. Iekšpusē tukšums, iekšpusē centrs tukšs, jo tas centrs simbolizē to dziļumu un brīvību no visām mūsu kaislībām un patiesībā tur mēs redzam ceļu uz to, kas mēs patiesi esam, kas ir mūsu nobriedums, izaugsme, svētība. Augšā gars, apakšā dvēsele, augšā gaisma un saule, apakšā pazeme, tumsa un mēnes. Mums vienmēr ir liels kārdinājums arī kristiešiem palikt šajās debesīs, palikt šajā augšā. Taču mēs bieži vien aizmirstam, ka tieši tumsa ir mūsu esības auglīgākā daļa. Mēs visi esam sākušies tumsā, mēs visi esam radušies tumsā, un viss, kas aug, vispirms ir tumsā. Kviešu grauds vispirms ir tumsā, līdz viņš kļūst par kaut ko, kas to redzams. Dvēsele ir tā cilvēka originalitāte. Un, protams, šajā ceļā ejot, dvēseles dziļuma ceļā ejot, tur priekšā nāk dažādi šīs dvēseles kartas. Eniagramma, Junga, cilvēka iekšējās pasaules karta, Bill Plotkina, cilvēka iekšējās pasaules karta, vēl un vēl. Un tas nav pretrunā ar to augšējo ceļu. Tas nav pretrunā ar to ceļu pretī tam, kas mums visiem ir kopīgs un kur mēs izjūtam viens otru kā kaut ko kopīgu. Dvēsele ir ceļš, vai tā pazeme ir ceļš pretī tam, kas esam mēs paties. Un mums ir ļoti svarīgi saprast, ka ceļš uz dvēseles dziļumiem ir ceļš cauri tam, ko mēs esam pazaudējuši. Ceļš cauri tām maskām, kuras mēs esam uz sevi uzlikuši, lai izskatītos pieklājīgi, lai izskatītos labi, lai būtu pieņemami. Ceļš uz īsto patību, ceļš uz mūsu dvēseles dziļumu ir ceļš cauri visam tam, ko mēs esam noraidījuši. Patiesībā varbūt ceļš dvēseles dziļumos ir ceļš pie sava dvēseles bērna. Eniagramā, es to mazliet šodien par to pieminēsim, bet tur tā ideja ļoti interesanta, ka katrs šis raksturs, šis standartizētais raksturs, viņš veidojās no tā, ka mēs esam kādu daļu no sevis, savu dvēseles daļu esam noraidījuši, atstūmuši, pateikuši viņai nē. Un uz tā trūkumu mēs esam izveidojušies katrs tādu, kādu esam. Un, ko es gribu pateikt, ka šīs dvēseles kartas, viņas palīdz mums sākt šo ceļu iet. Mums nav šajās kartēs jāpaliek, mums nav viņās arī jāapmaldās. Jo visa šīs kartes ir tā, ka tādi lieli ieskicējumi. Un atcerieties, ja eniagramā ir 9 raksturi, tad tie, kas kaut ko tālāk grib zināt, tad tur ir vēl visādi apakštipi un viss kaut kas tāds. Citiem vārdiem sakot, no sākuma ir kaut kas tāds liels, un tur, piemēram, ir tādi 9 lietas vai citur kādas citādas lietas, bet tad tas sazarojās. Un patiesībā tur ir runa par to, ka beigās mēs katrs nonākam līdz mūsu originalitātei, līdz tam, kas mēs esam patiesi kā pilnīgi atšķirīgas īpašas pērles. Un atkal, atziņa par Dieva mīlestību, mēs varam tikai atklāt, tā ir. Tas ir tāpat kā grēka piedošana. Mums nekas nav jādara, lai mums piedotu grēkus, bet mums vienkārši ir piepeši jātopās, ka mēs esam šajā piedošanā iekšā. Un tas notiek, tad, kad mēs to apzināmies. Atziņa par Dieva mīlestību vienkārši var mūs vienā brīdī pārsteigt, mēs vienkārši viņā iekrītam, tas ir apmēram tā kā kristība, piepeši cilvēks tiek iegramdēts šajā Dieva mīlestībā, un tu piepeši saproti, ka Dievs ir viss radījis līdzvērtīgs, un nekāda loma nav ne dzimumam, ne sociālajam stāvoklim, ne dzādas krāsē, ne kaut kam citam,
un piepieši tās debesis var tev atklāties, un tu nesaproti, kā tu iepriekš to neredzēji un nesaprati. Dieva valstība atklājas, tā mums nav jāmeklē, mums nav jākāp kādos kaunos, vai mums ir tikai jānoņem mūsu aizspriedumi, jānoņem mūsu naidīgumus, mūsu egoismus, un kā jau mēs šajās dienās daudzkārt runāsim, tas, ka mēs redzam skabargas otra acī, bet baļķi savā acī mēs neredzam, ir saistīts nevis ar skabargām un baļķi, bet ar mūsu redzi. Taču savu dvēseles dziļumu, savu īsto būtību, tā neatklājās pat no sevis. Tā neatnāk pie mums kādā rīta stundā un piepieši tā ir skaidra. Tā ir jāmeklē. Dvēseles dziļumos ir jādodas. Bet visbiežāk mēs šajos dziļumos iekrītam, tāpēc, ka ļoti bieži pirmais, kas paliek plāns uz tā, uz kur mēs stāvam, ir saistīts ar mūsu ēnu. Un par to mēs vēl runāsim šodien. Un tāpēc bieži vien mēs, arī tad, kad savus dvēseles dziļumus meklējam, kad mēs mēģinām sevi iepazīt, kad mēs mēģinām sevi saprast, tā patiesā iepazīšana sākās nevis lasot grāmatas vai klausoties lekcijas, bet iebrūkot iekšā, tajā, kur piepieši tu aptver, ka tu esi daudz kas vairāk un varbūt pavisam kas cits, nekā tu iepriekš esi domājis. Un tāpēc arī varbūt cilvēki ir vienmēr mēģinājuši kaut kā izvairīties no šī ceļa, jo viņš ir grūts un sāpīgs. Viņš ir ļoti komplicēts ceļš. Viņš nes līdz nepārāk labas emocijas. Tā ir izkrišana no tavas komforta zonas, jo patiešām godīgā sevis iepazīšanas ceļā tu iekrīti, un tas ir sāpīgi. Taču no šīs krišanas nevajag izvairīties. Nu, beigās, ja mēs atceramies atkal to ainu, debesis, zeme, pazeme, tad nav nekāds noslēpums, ka pazemē iekrīt. Pazemē iekrīt. No kurienes iekrīt? No zemes. Un tāpēc tas centrs starp debesīm un pazemi, tā ir zeme. Tas esam tas, ar ko mēs identificējamies. Tas ir mūsu ego. Kā Richards Rohr saka, tā ir tā mūsu neīstā patība. Tās ir tās mūsu mājas. Mēs neviens nedzīvojamies pa dvēseles dziļumiem, mēs neviens nestaigājam pa debesīm, mēs esam uz zemes. Mēs esam, kādi mēs esam. Un līdz zināmam brīdim ir cilvēki, kas nekad neapzinās debesis, šo garu sevī, šo vienotību ar visu. Un ir cilvēki, kas nekad nesāk arī iet šajā dvēseles dziļuma ceļā. Ir cilvēki, kas apzinās garu, bet kaut kā izvairās no šiem dvēseles dziļumiem. Ir cilvēki, kas dodās dvēseles dziļumos, bet tad mums jāatcerās paskalu teiktais, ka viens bez otra tas rada parasti liels problemātikas. No zemes, no sava ego, no tā, kas mēs esam, ko mēs domājam, kas mēs esam, mēs raugāmies debesīs un arī dvēseles dziļumos. Kas ir ego? Ego ir mūsu, ir tas, kas ir mūsu ieradumi, tas, kas ir mūsu automātiskās reakcijas. Ego ir arī mūsu eniagrams raksturs un tips. Un tāpēc mums vienmēr jāatcerās, ka tas ir tikai sākums, tad, kad konstēji, pie kāda rakstura tu piederi, tas ir tikai pats sākums, tu esi konstējis, kāds ir tavs ego. Brīnišķīgi, tagad tu zini, cik no vienas puses skaists un arī no otras puses baiss tu esi. Bet tas jau nav tāpēc, vai tu zinātu, tas ir tāpēc, vai tu kristu tālāk, vai tu meklētu tās plānās vietas tajā ceļā un ļautos iebrukt dziļāk. Šis ego ir automātisks, tas ir kaut kas tāds, kas priekš mums ir normāls, tas ir priekš manas kļūst par paradumu. Viņš ir apzināts un daļai arī neapzināts, un mēs īstenojām sevi gan tā, kā mēs gribam, gan arī pilnīgi automātiski, un eniagramu to sauc par raksturu vai tipu, Jungs to sauc par ego, Richards Rohr to sauc par neīsto patību, Plotkins to sauc par zemi, tā ir tā mūsu ikdienas pasaule.
ar savām attiecībām, ar savu sociālo, ekonomisko, politisko un, protams, arī garīgo un reliģisko dzīvi. Un neīstajai patībai šim ego, tai zemē, tas viss ir vajadzīgs, vai tā varētu izdzīvot un justies daudz maz labi. Katram ego ir vajadzīgs kāds dieviņš, kam ticēt, no kā gaidīt brīnumus, ko nogāst un noraidīt, ja tas pieviļ. Ego, tas esmu es, tas esmu es. Tur, protams, arī ir dažādi tēvi, vai ne? Ir ļoti atkal daudz tādas, varētu teikt, ego kartes, kuras mums palīdz saprast, kas ir tās runājošās galvas, kas mūsos tur runā un kas tur mūsos darbojās. Piemēram, viena saka, tur mūsos ir upuris un dumpinieks un kritiķis un tirāns un atkarīgais. Pie Junga mēs atrodam to, ko Jungs sauc par arhetipiem, gan individuālajiem, gan arī kolektīvajiem. Piemēram, eneagramā, ja jūs atceraties vai ja jūs neatcerieties, tad jūs varat par to palasīt vai kaut kur paskatīties. Piemēram, eneagramā jau ir atkal tā, ka tas raksturs, kas tu esi, viņš ir no vienas puses savienots ar to raksturu, ko tev būtu jāaug, kur svēpjās tavu izaugsmas iespējas, un arī savienots ar to, kurā tu var iekrist krīzē vai postā vai bēdās, un patiesībā tu jau arī, kā tas eneagrams raksturs izpaudies ļoti dažādi. Tu var izpausties ļoti veselīgi kaut kādos brīžos un ļoti integrēt un ļoti kaut kā tā jau nobrieduši, un tu vari piepeši mainās situāciju un tu sāc izturēties un būt kā viens neveselīgs un slimīgs pat raksturs. Citiem vārdiem sakot, arī šajā ego ir daudz un dažādi tēli un daudz un dažādas aspekti, kuriem cilvēki ir mēģinājuši dot kādus vārdus. Mūsu uzdevums, un es nedomāju, ka to var sasniegt šajā nometnē, bet šajā nometnē mēs varam sākt vai nu par to domāt, vai nu turpināt par to domāt, vai varbūt sadzirdēt kaut kādus ceļus, pa kuriem iet, vai arī varbūt vienkārši kaut ko piedzīvot vienam no otra. Bet mūsu uzdevums ir nevis palikt ieslodzītajam šajā zemē, šajā savā neīstajā patībā, šajā ego. Bet mūsu uzdevums ir pirmkārt atvērties Dievam, atvērties uz augšu, debesīm, iepazīt, apzināties šo, beznosacījumu mīlestību šo, visu ar visu vienotību, atvērties Kristum, piedzīvot šo, un tajā pat laikā atvērties arī dvēselei. Atvērties un meklēt savu aicinājumu, savu originalitāti, savus dāvanas, apzināties, ar ko es atšķiros no citiem. Kas ir tas manējais? Kas ir tā mana lieta? Kas ir tas, kāpēc es šeit esmu? Kas ir tā mana dzīves lieta? Un jāatzīst jau, ka viens ceļš, protams, ir dzīves sākumā, kā tu to meklē, un cits ceļš savukārt ir jau dzīves otrajā pusē. Un varbūt, teiksim tā, tie pat nav kaut kādi divi pretējos virzienos ejoši ceļi, bet tie ir viena ceļa divas joslas. Un nav iespējams sekmīgi doties pa vienu, ignorējot otru. Es jau sacīju, ka daudz gadsimtu kristietības uzmanībā ir bijis vairāk šis augšupejošais ceļš, šis debesu ceļš, bet vienmēr, it īpaši mistiskajā tradīcijā, ir pastāvējis arī tas ceļš lejup, tas dvēseles ceļš. Tas ir ceļš, kas ir Kristus cilvēciskuma ceļš, tas ir miršanas un augšām celšanās ceļš, tas ir sevis aizliekšanas, sevis, jā, miršana un atkal sevis atrašana, tas ir ceļš no sava ego pie Dieva, gan arī cauri savam ego, cauri ēnai pie savas dvēseles. Un man vēl šķiet ļoti svarīgi ir apzināties, ka mums ne tikai ir iespēja doties kādos šādos ceļos, bet mums ir jāatcerās
ka Jēzus teica, ka viņš ir ceļš. Un mēs arī esam. Jo mums ir jābūt par būtnēm, un mēs esam tāds būtnes, kas taču nemitīgi attīstamies. Un no šīs attīstības mēs redzam ļoti maz, nedaudz to, kas ir aiz mums, nedaudz to, kas ir priekšā, bet mums ir jāapzinās, ka mēs atrodamies ceļā. Un mēs esam ceļš. Un ceļa īpatnība ir tā, mēģināsim uz sevi attiecināt šos Jēzus vārdu. Ceļa īpatnība ir tā, ka ceļš neredz. Ceļš neredz visu sevi pilnībā. Ceļš redz tikai sevi mazliet priekšā un mazliet aizmugurē. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs apzināmies sevi kā šādu ceļu. Nevis vienas būtnes, kam ir sākums un gals, to mēs redzam, mūsu rokas beidzās pirtsgalos, mūsu galva beidzās matu galos, mūsu kājas beidzās pie pēdām. Tā ir tā mūsu ierastā izpratne, ka mēs esam ierobežotas, aptveramas, pāredzamas būtnes. Un tomēr, tad, kad Jēzus saka, es esmu ceļš, viņš te kaut ko mazliet citu atver. Viņš piepieši grib mums pateikt, ka mēs esam vairāk, nekā mēs redzam, nekā mēs apzināmies. Ceļš nav tikai tas, ko mēs redzam, tas mazais gabaliņš uz priekšu līdz līkumam un tas, ko mēs redzam atpakaļ skats spogulī. Mēs apjaušam, ka ceļš ir kaut kas daudz, daudz lielāks. Un ceļš dvēseles dziļumos sākās ar mūsu ego apzināšanos. Ar mūsu ego apzināšanos. Ko Richards Rohrs teica par, nosauc par neīsto patību, un par to es mazliet gribu šajā brīdī pastāstīt vairāk. Tad, kad Richards Rohrs runāja par neīsto patību, tas nenozīmē, ka ego ir slikts vai tāds, kas nepatīk Dievam, vai ka viņš nedrīkst patikt arī mums. Mūsu ego, mūsu neīstā patība ir laba. Viņa tikai nav pietiekama. Un viņa bieži vien aizsēdz realitāti, kura mūs gaida. Man arvien vairāk patīk apustuļa Pāvila vārdu, kur viņš runā par to, ka ir kāda telts, kas tiks nojaukta, un tad mums būs ēka no Dieva. Ego ir šī telts, kas tiks nojaukta. Mums ir nepieciešama šī telts, vai mēs sāktu savu ceļu, bet vienā brīdī tā sāk mums spiest un traucēt, ja mēs pārāk ilgi paliekam šajā teltī. Tas ir tāpat kā, ka ja mēs pārāk ilgi paliekam mātes ķermenī, mums sāk spiest un traucēt un gribot palikt tur vēl ilgāk, mūsu dzīve ir apdraudēta, mūsu dzīvība ir apdraudēta. Ego ir starta vieta. Tā ir zeme. Tas ir mans ķermenis, darbs, izglītība, apģērbs, nauda, automašīna, mans dzimums, man panākumi. Taču tajā brīdī, kad mēs no šī starta laukuma pacelsimies mazliet virs tās zemes, vai dosimies iekš dziļumiem, un zaudēsim to, no kā sastāv šis mūsu ego, iespējams mums būs sajūta, ka mēs neesam daudz zaudējuši. Jo nesākt atbrīvoties no šīs neīstās patības, kad laiks pienāk un mēs esam nokļuvuši īstajā vietā, nozīmē Bībeles vārdiem runājot neiziet no Ēģiptes, tad, kad Mozes ir viss nokārtojis un faraons ir piekritis. Jo tad gan, tad, kad Mozes ir viss nokārtojis un faraons piekritis un tev ir absolūti skaidrs, ka tu esi vergs, tu esi apzinājies sevi kā vergu, un ja tu tagad neizies no Ēģiptes, tu patiesi kļūsi par īstu vergu. Jo tagad tu zini to. Un man liekas, tieši tā neiziešana ir tas grēks. Tā ir pavikšana savā ego, grēka verdzībā, tā ir izšķiršanās pavikt uz zemes īstajā brīdī un īstajā vietā, kad atverās debesis vai dziļumi. Un šī iziešana no savas neīstās patības, tas nav saistīts arī ar vecumu. Kaut gan ļoti daudziem cilvēkiem tā robeža šķirtne ir dzīves vidū, kaut kur ap 40. Bet tikpat labi arī daudzi, vēl 80 gados turpin nodarboties tikai ar savu ķermeni apģērbu un automašīnu,
Un tas nozīmē, ka tad, kad būs jāmirst, tad būs ļoti grūti. Bet arī tas nav nekas. Arī tas nav beigas. Pat cilvēks, kurš līdz savu mūžu galam rūpējās tikai par savu automašīnu vai par savu ķermeni, tas, ka viņš un mēs visi beigās nomirstam, tur ir kāda jēga un vabums. Jo nāve ir vaba tāpēc, ka tā vienmēr mūs atbrīvo no tā, par ko mēs sevi turam. Vai mēs gribam vai negribam, vai tam turamies pretī, vai tam ļaujamies, viņa atbrīvo mūs no tā, kas ir pārējošs. Mūsu ego mainās, pāriet un mirst līdz ar mums. Neīstā patība ir tas, kas pēc mūsu domā mēs esam. Šī neīstā patība, šis ego ir sociāli konstruēts, viņš ir paredzēts tam, lai mēs sāktu dzīves ceļu. Apostols Pāvils šī ego apzīmēšana izvēlējās vārdu miesu, un varbūt tur ir sava jēga, jo varbūt arī tāpēc viņš nosauca to par miesu, ka vienīgais veids, kā mēs varam atraisīties no savas šīs mazās un no citiem nošķirtās neīstās patības, patiešām ir caur miršanu. Nevienmēr tā ir fiziska miršana, no tā pienāk pašās beigās, bet mums ir jābūt vērīgiem iepretī visām citām miršanām. Pret psiholoģiskām miršanām, pret garīgām miršanām, pret attiecību miršanām. Tikai tad, kad mēs nošķiramies, kad mēs nomirstam šim ego, šai neīstajai patībai, mēs ļaujam cauri tai skavoties vai spīdēt mūsu īstajai patībai, augšām celtajam Kristum, mūsu dvēselē. Kaut kādā nozīmē, ego vienmēr ir pirms nāves. Un dvēseli ir kaut kas īsti tikai tad, kad mēs esam izgājuši cauri savas aizejošās neīstās patības nāvei un iznākuši otrā pusē lielāk un gaišāk. Tāpēc neīstā patība, šis ego nav slikts, tas nav nepareizs. Tas ir vienkārši tāds, kāds ir. Eniagrammas raksturi viss ir ļoti labi. Nav labāks vai sliktāks, bet viņi viss ir nepietiekami. Viņi viss ir komiski un smieklīgi, jo, ziniet, tas patiešām ir komiski, ka man ir jādzird viens apraksts par kaut kādu eniagrammas raksturu un piepieši saprot, tas esmu es, bet piedošana vēl 800 miljonu cilvēku šajā pasaulē vismaz dzird tieši to pašu. Un tad tu piepieši saprot, ka tur ir runa par kaut ko ļoti neīstu īstenībā, jo tavs īstums ir oriģināls, bet līdz tam jau tu vēl neesi ticis. Jā, neīstā patība ir pārējoša, viņa patiešām beigu beigās nav nozīmīga, jo viņa mirst tad, kad mirsim mēs. Un mūsu pieķeršanās tai, mūsu iemīlēšanās tajā, ir tāpat kā, kad mēs pieķeramies visam, kas pāriet, pirms tas kaut kur aiziet un pazūd. Kā veidojās šis ego, šī neīstā patība? Pagājušo gadu man izdevās lasīt vienu grāmatu, kuras autors ir Kens Vilbers. Viņas nosaukums ir Bez robežām. Viena no viņa pirmajām grāmatām. Un man ļoti patika, kādā veidā viņš apraksta to, kā veidojās šī neīstā patība, tas, ko es domāju, kas es esmu. Un tā viņa doma ir tāda, ka mūsu ego veidojās norobežojoties. Nu, tas ir apmēram tā, kā, piņemsim, te ķečos, mēs teiktu, mēs vispirms nobilgsim tagad, uztelsim sētu, vai aiz sētas paliek ēdamistaba, mašīnas, basketbola laukums, un pie ezera nobilgsim robežu. Pēc tam mēs sakam, nē, īstie ķeči ir kaut kur te, tie, kaut kur mazāki. Novilksim vēl vienu robežu. Un beigās mēs esam uztaisījuši mazu robežu, mēs sakam, tie ir tie ķeči. Tas esmu es. Tas ir tas. Un mēs aizmirstam, ka tas viss pārējais arī ir. Un tas mūsu ego veidojās ļoti līdzīgi. Pie tam ir jāpievērš uzmanība, ka tikai cilvēka spēja ir novilkt robežas. Jo mūsu radītās realitātes vienmēr pastāv no robežām, kas atšķir pretstatus. Es jau pieminēju labā ļauna atzīšanas koka. Ceturtdienas prediķī par to runāju vairāk.
Tā doma bija tāda, ka ebreju vārds edot, kas ir atzīšana, labā ļaunā atzīšanas koks, kaut kā mēs ļoti iedomājamies, ka tad, kad tie cilvēki no viņa ēda, tad viņi tuvīt saprat, kas ir labs un kas ļauns, un tieši to jau viņi arī tieši nesaprata. Viņi vienkārši sāka vilkt robežas. Labā ļaunā atzīšanas koks no labā ļaunā atšķiršanas koks vai nošķiršanas koks. Tur jau ir tā lieta, ka šī koka augļi, vienkārši iespējams tik apēst nevietā un nelaikā, bet šī koka augļi mums dod iespēju labo un ļauno redzēt kā vienu veselumu, tāpat kā, piemēram, dzīvu un nāvi redzēt kā vienu veselumu. Tas koks ir tāds, kurš mums māca redzēt pretstatus kā kaut ko vienu, bet tas, ko cilvēks, un tur tā grēkā krišana arī visā tajā ir, tas, ko cilvēks iemācējās, viņš sāka vilkt robežas. Bet Dievs pasauli radīja bez robežām. Tad, kad mēs lasām pirmajā Mozes grāmatā, ir rakstīts, ka Dievs radīja cilvēku, vīrieti un sievieti viņš radīja. Man, tur ir cilvēks, un tur jūs varat kaut ko dzirdēt, tur nav robežu. Vai kaut tad, kad ir tas otrs stāsts, ka no Ādama ribas tiek izveidota Ieva? Jo saprotiet, tur arī kaut kas nav kārtībā robežām, vai ne? Jo mēs jau saprotam, ka tā, tā ka tā nevar. Nu, te taču ir kaut kāda robeža, vai ne? Un tad, ja mēs tur iejauksimies, tad kaut kas tur, kas vispār pa stāstu. Bet te ir un, ka tur nav tās robežas. Nu jā, un tikai tad, kad cilvēks tā vietā, lai pavikt pie dzīvības koka, baudīja no labā ļauna atzīšanas koka. Parādījās šī spēja robežu vilkšanas starp labo un ļauno, augšu un apakšu, labo un kreiso. Un viss, kas cilvēkam svarīgs, kļūp par to, kam ir kāds pretstats. Un līdz ar to viss nostājās antagoniskajā cīņā. Labais pret ļauno, dzīvību pret nāvi, dievs pret vēlnu, brīvību pret verdzību, labsajūtu pret sāpēm. Tieši tāpat kā panākumu pret zaudējumiem, skaistais pret neglīto, stiprais pret vājo, gudrais pret dumjo. Un visa mūsu pazīstamā esība atrodas šajā pretstatu gūstā. Un šie pretstati ir vienlaikus arī ļoti tiesājoši un vērtējoši. Viņi ir savstarpēji izslēdzoši un viņi patiešām ir vainu. Un tieši šī robeža atkrišana, šī robeža vilkšana ir atkrišana no debesīm. Šī robeža vilkšana ir nonākšana uz zemes, nonākšana tajā pasaulē, kas mums ir ļoti pazīstama. Tā ir nonākšana no dārza, kas bija Ēdens dārzs, sistēmā. Vai tajā, ko jaunā derība dēvē par pasauli, jaunā derība lieto šo vārdu pasaule, un ar to viņi domā šo korporatīvo sistēmu, šo kolektīvo neīsto patību. Un tas mums šķiet tik ļoti dabiski, šīs robežas, šie pretstati, šīs nošķiršanas, tāpat kā mums ļoti dabiski liekas tas, kas mēs esam, ko mēs domājam, kas mēs esam. Ka mēs nepamanam, un tāpēc ir varbūt baigi labi, ka mēs par ēnu runājam tieši dabā, nevis kaut kāda atkal celtnē. Ka dabā nav robežu. Dabā nav labas vārdes un sliktas vārdes vai panākumiem bagāti brieži un neveiksmīgas stirnas. Vai piemēram, morāli pareizi koki. Vai morāli, teiksim, nepareizi zāvu, vai nepareizi formas ezers, vai ne? Nu, ķeči, šis unguru ezers, viņš ir pareizi formas vai nepareizi formas, vai ne? Grūti ir pateikt, vai ne? Jo nav atskaits punkti vienkārši. Viņš vienkārši tāds kāds ir. Dabā nekas nav skaists un neglīts, un tāpēc arī, protams, tas ir tādā ļoti sākotnējā un varētu teikt un bērnišķīgā veidā, bet mēs saprotam arī, ka tāpat kā mēs atceramies no savas bērnības, arī tāpēc mēs to atceramies, ka mūsu šis ego vēl tad nebija izveidojies līdz galam, ka līdz zināmam vecumam, kāpēc bērnam nav izpratni par, nu tādu pieaugušu izpratni par nāvi. Tāpēc, ka viņš dzīvību un nāvi vēl redz daudz vairāk kā viena veselumu nekā mēs. Un mēs zinām, ka tikai bērnam kaut kur pēc 7-9 gadiem izveidojās tā izpratne par nāvi, kāda ir arī mums, un viņi, protams, paliek līdz pašām beigām. Bet dabā nāvei starp dzīvību nav tā šausminošā dimensija, ko mēs tam pierakstam. Ja, piemēram, kad kaķis kļūst vecs, viņš varbūt mokās sāpēs, bet viņš nemokās nāvas bailēs.
Ja viņš spēja, viņš mierīgi aiziet uz mežu vai tur zem kādu koku nomirt. Šī mūsu apsēstība robežām, viņa ir atkritiens no kāda talanta, kas mums visiem ir bijis. Jo cilvēks tika radīts ar vienu ļoti skaistu spēju. Atcerieties, ir tas stāsts, ka tad, kad tiek radīta šī pasaule, tad Dievs rada cilvēku, un tad viņš saka, cilvēkam nav labi būt vienam, vai cilvēks dod vārdus visai radībai. Un tur ir tā ļoti skaista aprakstīts, ka tad Dievs pieved tur visādi zvērus un zīvis un putnus, un cilvēks dod vārdu, un kādu vārdu tad cilvēks dod, tad tādā vārdā arī to sauc. Bet ko tas nozīmē, ka cilvēks dod vārdu? Tas nozīmē to, ka cilvēkā ir spēja atšķirt, viņš spēja saprast, klasificēt, kartografēt to radību. Viņš spēja saprast, ar ko vāči atšķirās no vūšiem vai skudrs no dinozauriem. Un viņš ļoti ātri spēja kvalitatīvi novilkt līnijas starp vienu un otru. Un mēs joprojām dzīvojam ar šiem vārdiem, kurus Ādams deva. Tāpēc novilkt šīs te līnijas jau nav nepareizi. Bet jāapzinās, ka pretstatus rada nevis paši pretstati, bet robeža, kas tos padara par pretstatiem. Un iespējams, Ādams bija tik ļoti fascinēts no šī milzīgā talanta, no šīs spējas klasificēt, no šīs spējas vilkt līnijas, ka viņš sev pārvērtēja un tad šī spēja degradējās. Un viņš sāka robežas, viņš sāka līnijas vilkt ne tikai dabā, bet viņš sāka viņas vilkt kā robežas un arī savā galvā. Un uzskatīt, ka viņa vilktās robežas ir īstas, un tad par tām ir jācīnās, un ar tām ir jāmanipulē un tamlīdzīgi. Nu, piemēram, mēs taču labi zinām, ka robežas starp Latviju un Lietuvu nav īsta. Nu, nav tur nekāda robeža. Nu, tur ir tikai vienkārši vienošanās, ka tur ir robeža. Un tik tālu, cik tālu cilvēki ir par to vienojušies, joprojām ir spēkā 1920. Gada miera līgums vai kas tur, nu tā robeža tur ir. Tur pat nav līnijas, vai ne? Ja tur kāds nesaliek kaut kādus stabus vai neizro grāvi, tur pat nevar to pateikt. Nu, piemēram, Ziemeļamerikas kontinents beidzās tur, kur ir krastlīnija, bet tā ir līnija. Tur sākās okeāns. Tas ir kaut kas ir dabā, tas ir kaut kas ir. Bet cilvēka problemātika ir šī robeža vilkšana galvā un uzskatīt, ka šīs robežas ir nemaināmas, ka šīs robežas atspoguļo realitāti. Un tāpēc arī mēs uzskatām, ka tas, kas mēs domājam, kas mēs esam, ir absolūta realitāte. Taču, ko mēs darītu, ja patiesībā robeža nebūtu? Mēs esam galvā novilkuši robežu starp dzīvu un nāvu, turam to par īstu, bet iedomāsimies, ja tur nav robežu, ja tur ir tikai līnija. Tāda līnija, kā ir starp Ķeču, ezera, ūdens līniju un te zemi. Tur, kur ūdens un zeme sastopas. Līnija ir kaut kas, kur sastopas, kur satiekas, kur bagātinās. Kur tiecas uz kaut ko vienu. Un līnija kļūst par robežu. Tad, kad mēs pārstājam redzēt tajos abos atšķirīgajos šajos pretstatos kaut ko vienojošu. Un, manuprāt, tāpēc robeža, neviena robeža nav realitāte. Neviena cilvēka radīta robeža nav realitāte. Tas ir mūsu pieņemtais dabiskais veids, kā mēs rediģējam realitāti vai kartografējam realitātu. Un arī pašu sevi. Un tā arī rodās tas mūsu ego un mūsu neīstā patība. Tas, par ko Kents Vilbers runā, viņš runā par četrām robežām. Par četrām robežām vai četriem pretstatiem, kurus cilvēks apzināt, neapzināt pamazām rada, un beigās viņš kļūst par to, par ko viņš uzskata, kas viņš ir. Pirmā robeža, vai Kents Vilbers to sauc par dualismu, pirmais dualisms, to novelkot mēs atkrītam no tās sākotnējās vienotības, izveidojot robežu starp sevi un citiem. Mazais bērns
piedzimst. Viņš piedzimst un neizjūt sev kā atšķirīgi no citiem cilvēku. Un tad kaut kādā brīdī rodas tā fundamentālā no visām robežām, kas tiek novilkts starp mani un ne mani. Un tad es piepaši saprotu, ka es esmu es, un mikrofons ir mikrofons, un mans vecais telefons ir telefons, un pults ir pults, un es neesmu ne mikrofons, ne pults, ne telefons, es esmu es. Un tā ir tā ļoti fundamentāla robeža, kas rodās paša pati pirmā, un viņa saierst arī pati pēdējā, kad mēs mirstam. Šo robežu mēs ļoti sargājam. Mēs negribam būt mikrofons, ne? Ja kāds mums sāk pārmest, ka mēs gribam būt mēs paši, mēs to milzīgi sargājam, kā kolēģis teica, ir kaut kāds lojālais karēvs, kāds esot tādu formulējumu izdomājis, vai ne, kas sargā to, kas tur ir. Un es domāju, mums ir tās bruņas, un mēs nepar ko negribam atkāpties no sevis un atdot nevienam sevi. Un mēs vienkārši izturamies ar aizdomām vienmēr, ka kāds grib mūs novaupīt, vai mums ir jāpadodās Dievam, vai kaut kā sevi jāatstāj, vai kaut kas no sevis jāzaudē. Tas viss šķiet ļoti bīstam. Tā ir ļoti sargājoša robeža. Un patiesībā tā izveidojās tad, kad mēs pirmā reizi sākam apzināties sevi, kā atšķirīgus no savas mammas, no tiem tā cilvēka, kas man aprūpē, no tā, ko es redzu, ko es sataustu. Un rodās tā robeža starp subjektu un objektu. Es apzinos sevi telpā. Es apzinos šo telpu. Rodas robeža starp mani un šo telpu. Otra robeža izveidojas tad, kad mēs apzināmies sevi laikā. Un tas ir tas, ko es jau pieminēju, ka pētījumi rāda, ka mirstīguma izjūta izveidojās apmēram 7-9 gadu vecumā. Un izveidojoties šai mirstīguma izjūtai, šai izjūtai par tevi laikā, arī rodas bailes no nāves, rodas izjūta, ka dzīve un nāve tomēr nav kaut kas viens, un cilvēks izjūta sevi kā kaut ko šķirtu no telpas un tagad arī no laika. Un tā sākotnējā dabiskā izjūta, kas tiešām varbūt esiet arī to pieredzējuši kaut kā bērniem, viņiem ir tā sākotnējā izjūta par mūžību. Tā sākotnējā izjūta par to, par ko Plotkins runāja tās debesis, kur viss ir viens un kur ir gars, un tas ir, un vienā brīdī tā izjūta. Trešā robeža izveidojās mazliet vēlāk, tā izveidojās starp prātu un ķermeni. Starp prātu un ķermeni. Kaut kādu iemeslu dēļ rodās plaisa, kuras vienā pusē paliek prāts, un otrā paliek ķermenis. Un tas jau ir tieši tas, kā, nu, piemēram, es nevaru noliekt, nu, tādā veidā es uz sevi skatos. Es skatos ar, zinām, tādu distanci, vai ne, uz šo to te visu, kas te kustās, vai ne, un ir, piemēram, kāda eniagrammas rakstura, kur ir vairāk distancēt no tā ķermeņa, citi varbūt ir vairāk tā kā tuvāk tam ķermenim, bet tas jau nemaina to būtību, ka mums visiem ir šī robeža. Tā robeža varbūt ir mazliet kādam ar dzelvoņu stiepojumu, kādam varbūt ar elektrību, kas tur iet pa virs, citam varbūt vienkārši žodziņš, bet mūsu prāts un ķermenis, tas nav viens un tas pats. Prāts kļūst spējīgs vērot ķermeni un uztver to, kā kaut ko no sevis atšķirīgu. Un ja iepriekš prāts un ķermenis bija kaut kas viens, tad tagad ķermenis ir pakārtots prātam. Vai arī dažiem otrādi. Prāts pakārtots ķermenim. Problēma sakni jau vien. Bet jūs atcerieties, varbūt katrs arī bērnībā to brīdi, kad tu nostājies pie spoguļa un piepeši tu biji neapmierināts ar savu ķermeni. Tev piepeši vairs nepatika tas, kāds tu izskaties, un tu piepeši sāc domāt, kāpēc mani sauc par tādu vai par citādu. Un tu piepeši sāc un tā robeža novilkt. Tā robeža novilkt. Un ceturtā robeža ir tā, kas ir šodienas nometnes tēma. Ceturtā robeža ir tas, kā izveidojās ēna. Ar to beidzās mūsu neīstās patības izveidošanās. Junga vārdiem runājot, tā ir robeža starp personu un ēnu. Kas ir persona? Nu, tas ir tas, kas
man šķiet, kas es esmu, kad es rādos citiem. Tā ir tā, tas ir tas mūsu akceptētais paštēls. Tas ir tas, kāds es jūtos mīlēts no citiem, kāds es jūtos pieņemts no citiem. Tas ir tāds, kāds es izrādos uz ārpus, tā ir tā mana fasāde. Un atkal, dažiem šie robeži ir ar elektrību uz augšu, dzeloņstiepliem, citiem kā žodziņš, vai ne? Dažiem pilnīgi viņi identificējas ar savu fasādu. Viņi absolūti identificējas ar šo savu uz āru rādāmo bildi, un viņi absolūti zaudē izjūtu par to, kas ir tur aizmugurē. Ziniet, ir, piemēram, Latvijā ir tāda viena liela pilsēta, kuru karā tika izpostīta diezgan pamatīga. Bet kaut kādā veidā fasādes bieži vien palika neizpostītas. Un tad viņi tur ir sacēluši tādas padomu laika mājas, bet tā fasāde ir palikusi no neatkarīgās Latvijas laika. Un kad tu brauc, tu domā, tur vajag skaistā māja, bet tas ir tikai fasāde. Tas, kas tur ir iekšā, tā ir viena hruščovka, vai ne? Bet, nu, fasāde ir palikusi, vai ne? Fasāde ir palikusi. Tātad kaut kad, un dažkārt tas notiek, tad, kad mēs nonākam kādā, tas nav saistīts ar vecumu, bet tas ar tiem, varbūt ar sabiedrības kaut kādiem spiedienu vai kaut kādām prasībām vai gaidām, mēs izveidojamies par tādiem cilvēkiem, kādu mēs saprotam, mēs varēsim izdzīvot šajā pasaulē. Mēs izvēlamies veidu, kas mums ir jādara, vai mūs mīlētu, un varbūt, kam ir tāda slikta bērnība bijusi, viņam tas ir bijis jāizvēlās vēl ļoti agri. Varbūt, kurš ir piedzīvojis tādu beznosacīvu mīlestību vairāk, tas ir izveidojis kaut kad vēlāk, bet rodās tā robeža starp mūsu paštēvu un ēnu. Visiem tiem aspektiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ mums pašiem vai citiem nav pieņemami, slikti. Un tad, kad mēs šo robežu izveidojam, vai kad šī robeža izveidojās, tad ir izveidojusies arī tas tā mūsu neīstā patība līdz galam. Un mēs esam pavisam un galīgi nonākuši uz zemes. Mēs esam uztaisējuši robežu no visām pusēm, norobežojušies no tā, kas ir tagad mūsu ēna, mēs par to aizmirstam. Mēs aizmirstam visas tās lietas, kuras mēs atzinām par ļaunām vai nepietiekamām vai sliktām, tām izpausmēm, kuras mēs negribējām pieļaut. Un tas viss aiziet tādā it kā nebūtībā vai kaut kādā skapī vai kaut kādā miglā. Un mēs zaudējam ar to kontaktu, bet ne tikai no tā, par ko mums ir jākaunās. Starp citu, kauns ir tāds nozīmīgs moments šajā lietā, jo šī robeža bieži vien izveidojās tad, kad mēs piedzīvojam kaunu par kaut ko. Un katrs varbūt piedzīvo par kaut ko savu. Un vai mēs nekad vairs to kaunu nepiedzīvot, vai mēs nekad vairs neizgāstos, izveidojās tā robeža, un arī tad, kad mēs kaut kad dzīvē atkal no šīs ēnas kaut kas iznirst, un kaut kādā veidā mēs atkal redzam, ka mēs darām atkal tās trakās lietas, tad mēs sakam, nē, tas neesam es, tas ir kāds cits. Un mēs zaudējam arī kontaktu, redziet, kad mēs beigās uztaisam to mazo sētiņu un sakam, tas esmu es, un tur ir vēl viens sētiņu un vēl viens zeloņstiepa žoks un vēl viens elektriskais žoks, tad tā problēma ir tāda, ka mēs esam zaudējuši kontaktu ar to, kas mēs esam paties. Ar to, kas mēs bez kaut kādām tur lielām lietām, kas vienkārši mēs radāmies kā bērns. Tad, kad mēs radāmies kā bērns, mēs bijām daudz plašāki, lielāki un dziļāki nekā mēs esam tagad. Un tas ir tas, kas mums visiem ir. Un tas tā ir, un tas nav nekas slikts, jo mēs labi zinām, ka citādāk tas nemaz nevarēja būt. Mums ir jāapzinās, ka tas ir normāli, tas ir labi. Tas, ka mums ir ego, tas, ka mums ir šī neīstā patība, tas, ka mēs esam šādā veidā norobežojušies, tas ir ļoti labi, jo citādāk tas nemaz nevar būt. Un tas, ka mēs to vispār apzināmies un vispār par to runājam un mēģinām saprast,
kādā veidā tieši kas esmu, kāds esmu es, kāds ir mans tas paštēls, kāda izskatās man tā persona, kāda izskatās mana ēna, kas ir tas, kas ir manā ēnā. Tas ir ļoti labi, jo mēs beigām sākam par to runāt, mēs sākam par to domāt. Tas ir milzīgs progress. Milzīgs progress mūsu garīgā izaugsmē. Tad, kad es saprotu, ka tas esmu es, un ir kaut kas, kas es neesmu, bet es apjaušu, ka arī tas esmu es, tas ir kaut kas ļoti liels. Mūsu dzīves uzdevums ir ļoti skaists. No vienas puses, tur ir daudz, kas tur ir liels darbs, un no citas puses daudz, kas notiek pats no sevis arī. Un mūsu dzīves uzdevums ir pārvarēt katru no šīm četrām robežām, un parasti, tātad, nu, jā, droši vien tas tā pārvarēšana notiek visbiežāk tādā pašā, otrādā secībā, kā tās robežas izveidojās, vai ne? Ka pirmā robeža, ar kuru mēs saduramies un satiekamies, tā ir tā starp mani un ēnu. Un tas, protams, ir sāpīgi, un tad varbūt ir kaut kāda citas robežas, ar kurām mēs sastopamies arī, bet tā labā ziņa ir, ka viņas visas tiks pārvarētas. Šīs robežas tiks pārvarētas, vai nu mūsu dzīves laikā, vai arī mūsu nāves stundā, vai arī pēc tam. Un tā kā mums ir laiks jau, tā kā teikt, laiks spiež, es par to daudz netaisos stāstīt šeit, bet vēl viena grāmata, kas man ir ļoti ietekmējusi un kas ir tiešām tā ļoti likus pārvērtēt arī tas, ko es daru kā mācītājs un arī kā kapelāns svimnīcā, ir Ketvīnas Dauvinga Singas, kas ir filozofijas doktora Amerikā. Viņa savā darbā ar mirstījušajiem pacientiem, viņa ir atklājusi vai novērojusi, ka miršana, tas, kas notiek varbūt pēdējās stundās, varbūt kādreiz pēdējās dienās, ka tu vari novērot tur šo četru robežu sairumu. Un tāpēc tā labā ziņa ir tāda, ka te parādās kaut kāda nozīme tam, ka mēs piedzimstam un mirstam. Un beidzot, piemēram, man ir daudz, nevis daudz, bet man beidzot vārds ieiet Dievā vai aiziet pie Dieva nav tikai tā tukša frāze, jo kādreiz mēs izmantojam šo frāzi vienkārši, nu, mēs sakam, bet mēs tā īsti, man vienkārši neapzināmies vec galvumu, ko mēs ar to domājam. Bet Ketvīna Dauvinga Singa runā par to, ka tad, kad cilvēks mirst, un tad es atkal domāju, te runa nav tikai par mūsu fizisko miršanu, par to brīdi, kad mēs sasniegsim kaut kādu tādu stāvoklu, kad vienkārši mūsu fiziskais ķermenis sāk sabrukt. Bet te patiešām runa ir par tām mazajām, par tiem visiem zaudējumiem, ko mēs piedzīvojam dzīvē. Par šīm te attiecību krīzēm, par šīm te tiem zaudējumiem, ka piepeši tu saproti, ka tu neesi tas, par ko tu sevi turēji, ka tev ir tāda aspekta, kurus tu nepazini, kur tev ir piepieši kauns, kur tu piepieši aptver, ka tas tavu fasādi ir absolūti ne tas, kas tu patiesībā esi, un ka tu sajūties punī tā kā liekuls tajā brīdī. Bet tas, ko es gribu sacīt, ir, ka tas ir viens process, kas īstenībā iesāk otro dzīves posmu, otro dzīves pusi. Un Ketvīna Dauvinga Singa ir novērojusi, ka cilvēkam ejot šajā miršanā, pamazām ir tās robežas. Vispirms robežas ar to savu paštēvu un to, kas tevi ir nepieņemams, jo redzēt, tad, kad tu tiešām kaut ko zaudēji, tu piepieši saproti, ka tev vairs nav nepieciešams izdzīvot par katru cenu, tev nav nepieciešams nopelnīt mīlestību, tur sabrūk šī robeža. Sabrūk robežas starp prātu un ķermeni, jo piepeši tu kļūsti ķermenis, jo tad, kad tavs ķermenis saieras, droši vien ir tā, ka tu nevari vairs kādā brīdī uz viņu skatīties kā no malas. Un tajā visā ir kaut kas ļoti traģisks, un vienlaikus, kā Ketvīna Dauvinga Singa raksta,
ka tas ir tas ceļš uz to žēlstību. Jo telts sabrūk, kā Pāvils saka, bet jo vairāk viņi sabrūk, atklājas nevis kaut kāds tukšums un nebūtība, bet atklājas šī jēka no Dieva. Mājoklis, kas nav rokām taisīts, bet ir mūžīgs debesīs. Jā, mājoklis, kas nav nevis mūsu pašu sakonstruēts, nevis mūsu kultūras, mūsu sabiedrības, mūsu visādu ilgu prasību radīts, bet kas ir tas, kas ir no Dieva. Un man šķiet tāpēc arī ir ļoti svarīgi tās tēmas, par kurām mēs runājam šajā nometnē, jo mēs patiesībā esam nostājušies uz ceļa no šīs telts uz šo ēku. Un tas ir tas ceļš, kurš sākās ar savu sēnas apzināšanos, un ceļš, kurš varbūt nemaz nav beigās izejams līdz galam, tikai ar savu kaut kādu spēku, bet kas zina, varbūt, un kad es lasīju to Bilu Plotkinu par to debes zem un to pazem, es iedomājos, kā, bet ja varbūt tā nav tāda viendimensionāla bilde. Kas zina, varbūt runa ir par trīsdimensionālu bildi, runa ir par tā kā zemesvodu, vai ne, kad tu tās debesis saskarās ar pazemi, saprotiet, nu, ja tā nav tikai tāda bilde, bet ja tas ir tā kā zemesvoda, tad vienā brīdī, ejot šajos dvēseles dziļumos, domājot, pieredzot, apzinoties, pārvarot arī šīs robežas, par kurām es runāju, tu vienā brīdī patiešām nonāc Dievā. Tu nonāc šajā ēkā. Un, lai tas notiek, mums patiešām nav jāgaida, kamēr mēs mirsim, bet mums ir jābūt ļoti vērīgiem iepretī tam, ko mēs zaudējam tagad, pretī tam, ko mēs zaudējam tajā, kā cilvēki par mums domā, kā viņi mūs redz, tajā, kā mēs paši sev redzam, tajā, ka mēs zaudējam kaut ko no lietām, vai no cilvēkiem, vai no saviem sapņiem, vai no savām spējām, vai prasmēm. Un es nezinu, kā jums, bet priekš manis šīs te domas ir ļoti mierinošas, jo piepeši viņas daudz labāk tev palīdz redzēt dzīvi, kā kaut ko, kā nevis kaut ko tādu, kurā vienmēr jābūt kaut kam labākam. Un tad, kad ir kaut kāds progress, tad ir labi, tad Dievs ir klāt. Bet, kad tu piepieši redzi, ka jā, ka tas labais un ļaunais nes sevī kaut ko, kas ir tā pamatā. Un tevi arī ir kaut kas, kas spēj šo labo un ļauno pieņemt un uzticēties tam, kā Dieva ceļam tevī. Tik daudz. Man te vēl bija daudz, kas jums ko teikt, kā parasti es sarakstu mūždien te papīrus. Bet laiks ir, vai profesors Žibēks, mums teoloģijas fakultātē, viņš arī daudz gārs lekcijas lasīja, un tad viņš skatījās pulksnī un teica, skaudīgais laiks. Bet viņš teica, viņš vēl viņš kaut ko stāstīs, un tad viņš vēl tur kaut ko mums stāstīja, bet nu jau laiks bija pāri, vai ne, tur jau viss jau, tagad pārtraukums jau sācies. Un tad es atceros, viens kolēģis, ne, nesaukšu vārdā, viņš šeit nav, viens kolēģis, viņš nepacietīgs, viņš jau portfeli izņēmis, vai ne, jau novic uz galdu, un tagad jābeidz viss, un piepieši kaut kā tur pērkons skan. Viņš saka, re, arī Dievs saka jābeidz. Nu tā. Labi. Paldies jums par uzmanību.